Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajos mēnešos Latvijā aizvien saruka reģistrētā bezdarba rādītāji. Darba meklētāji īpatsvars 3. ceturksnī bija 7,2%. Un tas ir zemākais bezdarba rādītājs kopš 2019. Gada beigām. Par to liecina jaunākās centrālās statistikas pārvaldes datu apkopojums. Vecumā no 15 līdz 74 gadiem nodarbināti bija 63,5%, jeb 876 tūkstoši iedzīvotāji. Un šis skaitlis savukārt ir samazinājies par 1,8%, kas it kā norāda uz situācijas pasliktināšanos. Un šajās grafikās redzama bezdarba rādītāja krituma. Tas ir zemāks nekā iepriekš. Ievērojami zemāka bezdarba rādītāja ir arī sievietēm. Visi dati, kas ir pieejami, gan reģistrētais bezdarbs, gan uz aptaujām balstītais darba meklētāja īpatsvars, tas rāda, ka bezdarbs samazinās. Tādā ziņā labās ziņas ir nāk pa visiem kanāliem, bet ja mēs skatāmies tieši uz strādājušo skaitu, kas ir nodarbināto skaits, aptaujās vai arī aizņemto darba vietu skaits uzņēmumu apsakojumā, tur jau tā aina ir tāda preturnīga. Un situācijā, kad šogad diešām IKP pieaugums ir diezgan spēcīgs, ir pagrūti noticēt, ka nodarbināto skaits Latvijā faktiski tiešām ir samazinājies, bet var jau būt. Ekonomists piebilda, ka pašlaik darba tirkus situācija darbiniekiem ir diezgan labvēlīga, un tā tiek prognozēta arī nākamajā gadā. Darba devējiem problemātiski varētu būt darbinieku piesaista, kā arī noturēšana.